Re, viss ēters ir te! Pēc ilgāka laika atkal sāk pieaugt saslimstība ar Covidu. Epidemiologi šo kāpumu uzskata par ievērojumu, tomēr vismaz pagaidām medicīnas aprūpes sistēmā trauksme netiek celta. Tā kā saslimšana notiek ar Covida omikrona paveidu, šis saslimstības pieaugums nepārslogo slimnīcas. Un par to plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Ar Covid inficēto skaitam jau atkal ir tendence pieaugt. Aizvadītajā diennaktī reģistrēti 685 jauni inficēšanās gadījumi. Arī vēl dienu iepriekš reģistrēto saslimušo skaits bija līdzīgs. Skatoties uz pagājušajās nedēļas datiem, kas ir tātad par pilnu nedēļu, mēs redzam, ka pieaugums ir par 93,3%. Attiecīgi šis pieaugums ir diezgan vērā ņemams šobrīd. Augšupejošā saslimstības līkne epidemiologus dara bažīgus, tāpēc viņi aicina neaizmirst par telpu vēdināšanu un citiem piesardzības pasākumiem. Bet cilvēkiem riska grupās jo īpaši izvērtēt vajadzību apmeklēt publiskus pasākumus vai arī atgriezties pie sejas masku lietošanas sabiedriskās vietās, lai pasargātu sevi. Visaugstākie rādītāji šobrīd tiek mums reģistrēti Rīgā, Vidzemē un pie Rīgā. Tas skatoties uz Latvijas situāciju, bet jāsaka, arī Eiropas vidējais rādītājs ir ar pieaugošu tendenci, un tas jau ir manāms kādu laiku. Pašreizējais saslimstības pieaugums saistāms ar omikrona apakštību izplatību. Labā ziņa, tas nepārslogo slimnīcas. Citu valstu pieredze liecina, ka smagu gadījumu skaits un mirstības pieaugums ir nebūtisks, salīdzinoši nebūtisks, un katrā ziņā slimnīcu sistēmām īpaša grūtība šobrīd tik galā nav. Arī Latvijā pašlaik slimnīcās būtiski nepieaug Covid pacientu skaits, tāpēc vismaz pagaidām par saslimstību ierobežojošiem pasākumiem netiek runāts. Taču sabiedrība tiek aicināta domāt par individuālo aizsardzību. Zanda Ozola Balode un Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.